saproti, ka līdz vasaras beigām ir divas dienas, un tev vēl nav pabeigti kvadrātiņi. Augstākā matemātika. Centos kaut ko sazīmēt. Bet, nu, šodienas veikums ir sašūtas aizmugurējās detaļas un pietam būtu klāt vairāki kratam visu ārā buķis kar zemi pietam būtu klāt kvadrātiņi un rekur iesākti maziņiem. Pabeigšu šitos. Tad jau cerams varēs kaut ko vēl sašūt kopā, lai izskatās vairāk pēc jākas. Ev, tikai man tā liekas, vai man beidot pēc jākas sāk izskatīties, paskatīties tikai. Un tad tipa pleciņi, jā, tad tā ir kreisā puse, jā, es tie jau uzlūtīju sāk pa virsu. Un tad divi pietrūkst. Šitam vēl paliekam pietrūkst apmalītas, bet pa paskatāties, nu? Tas kaut kā jau sāk izskatīties. Varbūt ir iespēja pabeigt. Tātad, ko man vēl vajag? 1, 2. Un tad 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Par priekšpiedupēm. Un tad tos visu sacepīt kopā. Un man būs kartigans. Jēj! Rekur. Un tā izskatās. Pagaidu piedupus. Paispēc. Es paņēmu no turienes pārlikus turien. Tagad es sašūšu un satambūrēšu kopā šito apkārt. Un tad jau vispār būs super. Čau! Sveiciens! Laipni lūgti vienas lietas stāstā. Tā es to laikam biju nosaukusi vienreiz jau. Tad nu jā, izdomāju nofilmēt vēl vienu tāda paša tipa video, kur burtiski runāšu un rādīšu un stāstīšu tikai par vienu lietu, un tā ir mana vasaras jaka. Vasaras tādā ziņā, ka es to adīju, ne, bet tamborēju visu vasaru. Pabeidzu tieši pēdējā augusta dienā, kad visi siltumi beidzās, jaga beidzās, viss beidzās. Bet jaka tomēr tapa. Tad jā, nu no sākuma. Man bija tie kvadrātiņi, par tiem es jau runāju kaut kad iepriekš, ka man bija tāds projekts, ko es gribēju ārdīt ārā, ja man bija tāds topiņš uztaisīts, kurš nevienam nebija vajadzīgs. Kovī veselībā beidz lūdzu man te fonā šķaudīt. Veselībā. Nu jā, un tad es tā pavasara, vēlā pavasara vakarā dienā vai vienalga biju nonākusi un pie secinājuma, ka es ļoti vēlētos uz tādu jaku. Un tad man arī Ginta, jeb Sixpane, uzrakstīja, nu pēc tā, ka es ieliku Instagramā bildīti, uzrīkoju mazu koprojektiņu, nu tādu attēlināto. Kuru gan viņai ir kvadrātiņi, man ir kvadrātiņi, viņai vai viņa grib jaku, es gribu jaku. Nu, vismaz kaut kāda motivācija vienai uz otru varam kaut kā pabīdīt lietas uz priekšu. Protams, tad vai taisam. Nu jā, manā gadījumā man likās, ka mans projekts vispār būs nenormāli vieglas, jo man bija nepieciešami sākotnēji, kur man ir ģeniālie pieraksti. Man sākotnē vajadzēja vispār tikai 32 kvadrātiņus. Un ņemot vērā, ka līdz šim visas manas tamburētās segas, jā, tikai segas, ir, nu, bija no vairākiem, vēl vairāk, daudz vairākiem kvadrātiņiem. Nu, labi, mazākiem. Bet, jā, es domāju, šis būs nenormāli easy. Jo man vajadzēja 12 mugurai, 8 katrai priekšai un pa 6 katrā pietrūkstē. Kā jau teicu, man jau bija, man liekas, kādi
6, 4 kvadrātiņi, nu, varbūt 6 gan jau. Nu, jā, es domāju, nu, super, man vajag vēl pavisam nedaudz. Un sāku ņemties par nekādiem tur paraudziņiem vai tīri matemātiskiem kalkulējumiem par to, vai man vispār pietiks dzīves manam projektam. Tas mani vispār nemaz neuztrauc. Es domāju, ka man vēl paliks pāri, un jau vispār bija grandiozās idejas pēc tam vēl pieskaņot tur backpacku man uztamborēt un ko tik vēl ne. Bet nu, lai par to mazliet vēlāk. Tā ka jā, es vienkārši paķēru un sāku tamborēt. Tātad. Nu, parunāsim pazēt par dzīvi. Ja? Tātad. Dzīve man bija šī tāda. No We Are Knitters, The Cotton, 100% Peruvian Pima Cotton, tātad 100 gramu bumba un 212 metri. Nu, tādas DKS pateiktu. Un man tās bija tādā lilīgā krāsā, bordo, un šitas saucās tā gaišākā krāsa, saucās gaišais lasis. Un melnā gan nebija no We Are Knitters, tas bija no Wool and the Gang, kas arī ar viņu tā kokvilna, kas, ja es pareiz atminos, ir principā bez mazā tāda paša svara un garuma, bet uz taustēm un pašā tamborēmā ir daudz biezāka. Bet to es arī nevaru izskatrot. Bet nu jā, vārds sakot, es saliku tās visas kopā un vienkārši taisīju kvadrātiņus. Doma kvadrātiņiem bija vairāk kā randoms. Nu, var redzēt, ka man nav tas pats simetrija. Nu, vietumis ir, vietumis nav. Jo, nu, gribējās tādu mazliet nu, randomu, lai nebūtu nekāds tur izteikts patērns, kas man tur uz muguru darās, es pat neatcerūts. Nu, nu jā, kaut kas tāds. Paši kvadrātiņi man tomēr pārāk viegli ar negāja. Jo sākumā mana pieredze, ne pieredze, mans paņēmiens bija sākt un pabeigt kvadrātiņu, nu, tā no A līdz Z. Tad kaut kā baigi ilgi man tas gāja. Nu, reku, paskatīsimies uz vienu kvadrātiņu mazliet tuvāk. Ja. Reku, nu, sākas ar vidiņu, tad ar cita krāsa, cita krāsa, cita krāsa, cita krāsa. Nu jā, un sākumā es sāku ar kvadrātiņu, vienu kvadrātiņu. Nu sākumā līdz beigām. Tad es pamainīju savu stratēģiju un taisīju pa stadijām. Respektīvi paņēmu un uztamborēju vairākus vidiņus. Tad ņēmu tos vidiņus un visiem uztamborēju to vienu nākamo krāsu. Un tā un tā un joprojām. Tādā veidā likās, ka man tas achievements bija ļoti daudz ātrāks, jo, nu, viducīšu sustamborē tur tikai magic loopā iekšā viens un tad vēl viens apkārt rounds. Un tas notiek ļoti ātri. Un tad pa vienam apkārt arī norit pavisam ātri. Tāpēc tādā veidā man bija tā sāta sajūta, ka es kaut ko baigi ātri daru. Un beigās, kad jau aptamborē pēdējo maliņu, arī tie pabeigtie kvadrātiņi tā kā, nu viens pēc otra, pum, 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 super. Daudz kvadrātiņu. Nu jā. Un, nu tā es, tā es to stamborēju. Sākums deadline'am man, protams, bija Jāņi. Es gribēju Jāņos pastelot ar šitādu jaku. Man tas izdevās, man tas neizdevās. Labi, nekas. Tad mēs braucām jūlijā uz kaut kurieni. Domāju, nu labi, pastelošu tur. Tas man arī neizdevās. Tad es izdomāju, pastelošu varbūt... jā, gribēju braukt uz Igauniju, pastelot Igaunijā, tur man arī nekas nesanāca. Es gribēju vismaz pādīt Igauniju, tas man arī, patamborēt Igauniju, tas man arī nesanāca īpaši. Un, jā, un tad es pēkšņi pieķēros, ka bāc, vasara tu ir galā,
Tā ir vasaras jaka no kokvilnes un tā. Nu, kaut ko vismaz jāizdara. Jo no paša sākuma Sikspāna arī pateica, nu, liekam vasaras beigas kā mūsu deadline. Es zinu, tur sākumā, es zinu, tā pasmējos. Nu, jā, jā, labi, labi, nu, man būs ātrāk, man vajag ātrāk. Oh, dieniņās. Nu, jā, tā es parasti visu sasmītinu ar saviem plāniem. Bet, jā. Ah, šausmas reku vēl galu. Es jau smējos Instagramā, ka man ir vairākas, es pabeidzu stadijas. Man ir, es pabeidzu, man vairs nekas nav jāda vai jātamporē klāt. To es izdarīju tieši 31. Augustā. Bet tam vēl ir, es pabeidzu, man vairs nav jāievelk nekādi gali. Man viss ir paslēpts, viss ir forši. Nu, to var redzēt. Tas man nav, to es neesmu izdarījis. Tad trešais cipars ir, es pabeidzu, es esmu noformējusi. Izmazgājusi un noformējusi. Un, nu, ceturtais beidzamā stadija, es pabeidzu, es varu izģērbt. Nu, kā redzat, es esmu izdarījusi pirmo un ceturto stadiju. Jo nevienmēr obligāti tām visām, tiem visiem nosacījumiem, tām stadijām ir jānorit tādā kārtībā, secībā un vai vispār jānotiek. Tā ka jā, es esmu jau uzģērbusi. Un vairs man nekas no jātamburē. Bet galu man te ir vairāk nekā sajēgas. Es jau 3. septembri šodien, starp citu. Un es jau 3. dienu pēc kārtas valku galus iekšā. Un to nu nemaz nekļūst mazāk. Kā tik man būtu tā automātiskā galu ievilkšana? No iepriekšējā video, kur bija jāizvēlas viens vai otrs. Man tas ļoti, ļoti noderētu. Ar galiem es arī mēģināju spēlēt tādu kā spēli. Un sākumā, es zinu, tur sāku, nu, vienkārši randomā sākt vilkt iekšā. Tā kā sapratu, ka man uz priekšu, nu, es neredzu to progresu, ja? Un, kad neredzu to progresu, man vienkārši besis rāvi, es negribu neko vairāk darīt. Domāju, labi, paspēlēsim spēli. Tad es sāku ar visu vidēju, nu, iekšķiņu galu ievilkšanu, ko man likās izdarīt, bet nē, reku vēl vien atradu tomēr. Labi, nu, tas man nekā patika, jo tas bija galvenais, ka vismaz tie visi cauri, visi mani kvadrātiņi ir savilkti, nevis ar poku caurumu, nē, bet, nu, caurumu, jā. Nu, un tā, un tad es mēģināju, labi, nu, garmāliņu apiešu tā, lai, ja es uzģerbu tagad vismaz tajā video vai principā nobildēt, nerēgojas pārāk daudz. Nu, jā. Bet es pieņemu, ka es atstāšu pārējos galus līdz nākamajam gadam, līdz nākamai sezonai, kad es tieši to jaku krasos vilkt. Jo citādāk, nu, tas ir bezjēdīgi. Manuprāt. Bet, nu, labi. Tātad. Mazliet pa procesu es tā kā pastāstīju, ko es un kā es darīju un kāpēc. Bet tā jau man bija diezgan smieklīgi, kā es mēģināju zīmēt un saprast, kā man tas viss apiesies kopā. Beigās, īstenībā, šī jaka sastāv no... izdarīsim matemātiku, jo man vajadzēja vēl papildus divus pleciņus. Jo sākumā man... Nu, var redzēt, ka man mugura ir tāda mazliet uz leju, jo man te ir papildus kvadrātiņš. Sākumā man bija tāda doma, ka man nu būs nu, tieši šitā, vo. Un vīle būs tā kā pleca vietā. Bet, nu, kaklis izskatījos ļoti jocīgi. Tāpēc, man liekas, šitas bija labāks variants. Tāpēc man vajadzēja iekļaut vēl divus kvadrātiņus, nu, katram pleciņam. Bet... Oriģinālajā plānā manas piedurknes bija garākas, respektīvi par vēl vienu kvadrātu rindu, un piedurkne man sastāv no 3, un tad vārds sakot mīnus 6. 28 kvadrātiņi, šī jaka sastāv no 28 kvadrātiņiem. Man būtu jānosver, es nosvēršu jaku un pateikšu, cik tā svēra. Bet, nu jā, kāpēc man pieturknes nav garākas?
jo es pilnībā izlietoju visu šito gaišlilā dzīvi. Man sākotnēji bija tikai 300 grami, par ko es pilnībā aizmiršu, pilnībā nedomāju. Svētā mierā zini, mierīgi čiliņā tik tamborē, un tu pēkšņi tā... Man ir tikai viena maza bumbiņa. Bet man vēl vajag... Cik man tur vajadzēja? 6, 9, 14 kvadrātiņus? Es tāda paga, kaut kas neštimmē, ko mēs darīsim. Un tad es tā sapratu, ka bet man vairāk nav dzīves, tas ir viss, kas man bija. Un es nemaz nepiefiksēju, nu, cik man tā aiziet, cik man to vajadzēs. Un man pēkšņi bija tāds panikas lēkme, domāju, nu, bāc, nu, labi, nu, ko darīt? Vēlreiz pirkt, nu, es negrasu tagad sūtīt, jo, principā, nebija nemaz tik dārga. To, ko es visu, es sapirkos Ujānieces dziju, tieši kokvilnu, viņu kaut kādās lielās atlaidēs, kur īstenībā aizgāja 5 mārciņas pār 100 gramiem. Un tā ir, manuprāt, ļoti, ļoti laba cena, ļoti kvalitatīvai dzīvei. Ja? Bet sūtīt vēlreiz un uz Latviju, un tas tā no Spānijas vai no kaut kurienes, viņi tur, nezinu. Nu, respektīvi, es reāli negribēju neko vēl pasūtīt, jo es zinu, ka es vienu kamulu nevarētu pasūtīt. Es noteikti kaut ko vēl pasūtītu, bet man šobrīd bija tā galvenā doma tieši izlietot visu, kas man pieder. Un es vispār nezināju, ko man darīt. Un domāju, labi, nu, visus kvadrātiņus es reāli nespējušu, nu, nekādīgi izdarīt. Jo sākumā domāju, Istanbulēt. Sākumā es domāju, labi, varbūt tad pamainīt un piedruknēs nevis tādu pašu stilu, bet pieņemsim aizstāt, jeb uztaisīt reversu. Tur, kur man ir lilā krāsa, ņem, pieņemsim sarkano, to tumšu bordo, un to lilā likt iekšā tajās vietās. Es saprotu, ka man arī tās krāsas īstenībā nav tik daudz. Vārds sakot, jeb ko es domāju, visas idejas man beidzās ar to, ka nē, man tomēr arī tās nav pietiekami daudz, lai pabeigtu. Es domāju, nu labi, vienu brīdi, tas jau bija pavisam tuvu augusta beigām, kad man tas viss tā pielece. Domāju, nu labi, nu būs veste. Man vajag veste, es negribu veste. Nu labi, okay, never mind, varbūt veste. Tad es domāju, nu varbūt, nu, sikspārni jau smējās, nu taisām kroptopus, nu kroptops vienmēr sanāks, bet negribu uz kroptopu. Tad, jā, es izlēmu par īsākām piedruknēm. Un principā šobrīd es pat ļoti atbalstu to lēmumu, tas bija labs lēmums. Ja man pat arī būtu palikus pāri tā dzīve, piemērot īsāks piedruknēs, nu, kaut arī es pat nevaru. Grūti izcēltos, kāda varētu būt ar garām piedruknēm. Bet nu jā, nonāks pie secinājuma, ka labi, ar īsām piedruknēm es iespējams varētu izvilkt kaut kā. Tad man ir pēdējie 3 kvadrātiņi, tieši šitā pēdējās divas rindas apļu, vai kā gribat tos nosaukt, es liku kopā pa burtiski tādām strēmelēm. Tur ir, jā, nu jā, es tur svēru, man bija mazāk par gramiem, par 1 gramu atlikumu. Es vienkārši astītes liku kopā un tamborēju, lai tik pabeigtu tos pēdējos 3 kvadrātiņus. Tas bija tāds stress. Man liekas, man daži ir palikuši, nu tā, lai tieši. Ā, nē, tos es jau izmetu ārā. Iemetu atlikumu eštajā kastē, bet reku man vēl bija viducīši sataisīti pārējiem, pāri palikušajiem, nu, kā viņš sauc, kvadrātiņiem. Bet, nu jā, nu, galu galā tomēr savienoju, man sanāca pabeigt tos 3 kvadrātiņus. O, tas bija tāds kaifs.
Bet līdz ar to, tur galu ir vēl vairāk nekā tiem būtu jābūt. Jo katrai krāsai ir vismaz divi gali, sākums un beigas. Bet te dažām labam, ja es man liekas no 5-6 atlikumiem, kas jau 12 vai cik tur gali man sanāk vien tajā vienā sekcijā. Tas bija vaiprāts. Bet ar gala rezultātu es tomēr esmu apmierināta. Smaguma ziņā, nu, gribu nosvērt, gribu uzzināt, cik tas ir, nu vismaz, ne, nu, 300 toč, 400, 500, nu, varētu būt vēl 500 grami, principā, aizgājuši. Smaga. Ja uzlīs lietus un tas sasūksies, es noteikti kritīšu gar zemi. Vai ja man iegrūdīs ūdenī, gan jau noslīktu. No tā, ka tā ir smaga, man, diemžēl, krīt nost pleciņi. Šobrīd esmu tā ļoti gudri ar piespraudītēm piespiedus pie topiņa, lai paliek virsū. Bet, principā, ir jāizdomā kaut kas, kā to mazināt, kā to apspēlēt. Ir doma... tad kā gumijot tas strēmeles bez maz vai silikona, kas tieši domā tas apģerbam, lai tas neslīdētu. Es vispār nezinu, tāds vispār var nopirkt, bet es esmu redzējusi jau veikalā gatavos apģerba gabalos. Jā. Vot kaut ko tādu. Vai, principā, iestrādāt vēl kaut kādu... Nu, ne āķītis, respektīvi kaut kādu, varbūt pat aukliņu, ko tu vari iesiet, ja tev ir lencīts. Ja, protams, nav lencīts, nu tad ir, es nezinu, ko jādara. Ja ielikt pogu, ko, nu, principā, es negribu darīt, bet tas, protams, arī mazliet nostabilizēs. Bet, nu jā, nu tāda man tā jaka sanāca. Plaša. Arī ilgi domāju, vai trīs, jo pieturst nemāc sastāv no trīs kvadrāts ņem kopā, kā redzat, ja? Trīs turīts. Ja es būtu tikai no diviem taisījusi, par ko man sākumā, nu, likās tā arī būtu jādara, kā man to pārbaudīt. Ziniet, tāpat arī būtu diezgan laba piedruka. Nu, te viss būtu savādāk, vai ne? Bet tieši vasaras jakai, kādu es gribēju, nu, tos tieši pašā sākumā, idejas sākumā, šitā, man liekas, ir labāk. Nu, jā, viss, es pat nezinu, ko man vēl vairāk pastāstīt. Tamborējus arī ar viņu... 5 mm adatu koka. Man īsti nav man nav īsti nekādu kruto tamboru adatu. Man tas... Es zinu, ka mūsu skolā mācīja šādi tamburi. Es tamborēju kaut kā šitā. Nu, tā kā karotē ēstu. Krampjos, nerauju man pagaidām, viss ir kārtība. Tā kā jā. Tā, 5 mm tamboru, tad šito arī principā iesaka ar 4 mm, nu, adāma datām, bet es pieņemu, ka tas ir tas pats. Vot. Nu, tā kā kaut ko tā. Jā, nu, sākumā man saku, tie plāni bija tādi ģeniāli, tur, zinu, varbūt kaut kāds bārkstis palaist, papakš, un tad tāda bija tāds hippiju, cowboy style, jā, kad padomā. Nu, kaut kas uz to pusi, principā, arī ir. Nu, žēl un gribas sev ļoti iesist par to, ka nepabeidzu vasaras, nezinu, ja ne sākuma, tad vismaz otrajā pusē, lai varētu pastilot, jo šobrīd es te sēžu, ja? Nu, nav karsti, protams, bet nu nav arī augsti, nu tā pavisam augsti. Vējiņš, jo saulīte bija, bet tagad ir mākonis. Tagad man jau paliek augstāk. Tuit man viss sapūkosies.
bet nu jā, vējiņā ir augsti. Tā kā jau ir rudens, jau ir dzestras, un ar tādu jaku, nu, daudz kur nepastaigāsi. Tāpēc būs, diemžēl, jāliek maliņā, jāliek skapītī, vai gaida nākamo vasaru. Vot tā, tāds tās lietiņas. Aja, vēl nepasastīju, kā es to aptamborēju. Jo, kad es satamborēju kopā, sākotnēji es tamborēju visu kopā ar arī ar šito lillā krāsu. Tad būtu tāda pavisam tā kā nemanāma savienojuma vieta. Bet, kad man beidzās dzīve un man vajadzēja vēl, lai pabeidz kvadrātiņus, sārdīju visu ārā, un tad es izdomāju taisīt kopā ar melnu. Lai ir tā redzamā sašuvuma līnija. Kas arī, manuprāt, bija gudrāks lēmums, nekā taisīt to neredzam. Jo tagad tā melnā tieši pastiprina to kvadrātu būtību, kas man ļoti patīk. Nu jā, tā tas bija. Un tad es arī, protams, aptamborēju maliņas, nu, kā mēs to varam kaut ko parādīt. Nu, riku šitādie. Ja, tad sastiķējums kopā. Un tad gar maliņu es arī pilnībā visu tās muki aptamborēju no stūrīša apkārt, visapkārt. Un tā. Un kas arī ar melnu smuki ierāmjo, tā teikt. Bet arī tam man dzīves nepietika. Es nezinu, vai to tagad te kamerā varēs redzēt, bet šitā dzīve ir daudz melnāka nekā šitā. Kaut kā mums var redzēt? Nu, dzīvē var redzēt vai daudz vairāk. Jo, jā, Woolena Gang man beidzās, un tad man nācās ņemt kaut kādu paintbox cotton 50 gramu bumba, kas man bija atstāta no mantiņu tamborēšanas, lai pabeigtu. Kas mani diezgan kaitināja, ka melna var būt tik daudz dažādos toņos, jo tā ir nu, tāda piesūcināta melna, pēc maz vai spīdīga, un šī tāda matēta. Bet, nu, es ciļi šaubos, ka šādā attālumā to var redzēt. Nu, un pat šādā attālumā, kad es skatos, principā ārā to nevar redzēt. Tikai, ja tu nenormāli izdomā blendst un salīdzināt. Tā kā tā. Labi. Tas arī viss. Man prieks, ka es pabeidzu. Cikspārne gan nevisai, bet viņa arī ieliks vai ielika jau mazu video atstāstu par saviem panākumiem, progresiem un kā viņai gāja. Un viņa noteikti pabeigs. Viņai ir daudz grandiozāks tas projekts, viņai mazāk kvadrātiņi un daudz vairāk, respektīvi. Un viņai tur, nu, es neko neteikšu, kas tur viņai būs, lai pat pastāsta, bet jā, mēs ļoti ceram, ka kaut kāds sanāks satikties kopā un abām nobildēties ar mūsu panākumiem. Nu, tas vai nu nākamgad vai kaut kad vēlāk šogad. Labi, tas arī viss. Paldies, ka skatījāties. Iz nākamajai reizei. Tā!